Re, viss ēters ir te! Atceltas visas plānotās operācijas Latvijas onkoloģijas centrā, izmeklējumi bērnu slimnīcā un ķirurģiskas manipulācijas Stradiņos. Desmitiem pacientu rīt un parīt izjutīs mediķu streiku, jo liela daļa no it kā nelielā 300 streikotāju pulka ir tieši operāciju māsas un anesteziologi. Plašāk Aijas Kīnas reportāžā. Latvijas onkoloģijas centrā rīt nenotiks neviena operācija, vismaz neviena plānotā. Visas zāles būs tukšas, dežurēs viena brigāde, lai glābtu pacientu tad, ja būs apdraudēta dzīvība. Ira Runce ir viena no šī centra un viena no 316 Latvijas mediķiem, kas rīt streikos. Viņas arguments par šo smago darbu nemaksā adekvāti. Psiholoģiski smagi strādāt, jo tu strādā gan ar pacientu, gan ar radiniekiem. Tas, jo pacients atgriežas un katru reizi ir atkārtoti jautājumi, kāpēc atkal. Un neviens to nenovērtē, cik grūti arī tam personālam to visu saviem plecam iznest. Lielajā Rīgas Austrumu slimnīcā streikos pārsvarā Latvijas onkoloģijas centra operāciju blokā strādājošās māsas un māsu palīgi, lai gan daudziem ir divas darba vietas. Arī sanitāri cenšas strādāt divos stacionāros, lai vismaz samaksātu savus rēķinus, kredītus un uzturīt savu ģimeni. Nu, vienīgi sanāk, protams, ka cieši jau rīt tas pacients, kuram jau tā, kurš ir nobijies, un viņam nebūs tā operācija. Ziniet, varbūt beidzot visiem jāsāk domāt par to, kā cieši mediķi. Ministrs paliek pie tā, ka algas nevar celt mehāniski visiem par 10%, jo ambulatorajā jomā un stacionārā darbi krasi atšķiras. Arodbiedrība saka, tūlīt visiem mehāniski vēl 10% pie algas. Mēs sakam, kārtojam sistēmu, rekur esam ielikuši 364 miljonus iepriekšējos 4 gados, rekur turpmākajos gados vēl vajag 335, kopā ar nozari šis plāns ir sagatavots, valdībā iesniegts un jāskatās, kā nākamajos budžetos tie solījumi tiks pildīti. Rīt un parīt arī Stradiņos pārceltas 40 operācijas, tāpat pārcelt izmeklējumu un operācijas bērnu slimnīcā arī Tukumā un streikam pievienojas Aknīstas psihoneiroloģiskās slimnīcas darbinieki. No vairāk nekā 20 tūkstošu lielās mediķu saimes streikos nedaudz vairāk kā 300. Aija Kīnca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.